Dani, cetajā operā Dans Paskvāle, Dienvidkorejas tenors Sungo Kims. Viņš gan šobrīd studē Hansa Aislera mūzikas augstskolā Berlīnē. Nu, jā, sanāk, ir tenori, kas visas karjeras laikā nenodziedz tik daudz augstajos skaņus, cik viņš nodziedāja šovakar. Labi nodziedāja. Jā, tas dabisks balss. Tas nav pārmācīts baritons, tas ir riktīgi piedzimis tenors, tas ir Korejas tā mazo tautu, augumā mazāko tautu, milzīgi priekšrocība.